Re, viss ēters ir te! Dzēniekam Knutam Skujiniekam parīt 5. septembrī 85. dzimšanas diena. Dziedātājs, tagad arī komponists Daumants Kalniņš ir radījis programmu Drošinājums. Un jāteic, Knuts Skujinieks atgriezās no Lēģera 33 gadu vecumā, bet Daumantam Kalniņam programmas radīšanas brīdī tas ir šobrīd ir 30. Programmā ir 18 Knuta Skujinieka dzejoļi, kas sevī nes vīrišķīgu uzmundrinājumu, arī skaudrumu, bet galvenā vērtība paliek gaišums. Vairāk stāsta Ilze Strenga. Nebaidies. Es tev neuzcirtīšu senču dūmistabu. Es tevi nepiesēdināšu pie kvēpainācijas kodīga pavarda, un es negribu, lai tu raudi. Dzēnieka Knuta Skujinieka spēks dziesmu radīšanas laikā ticis arī Daumantam Kalniņam. Pat dzēnieks ar savām vērtībām ir drošinājums pusgadsimtu jaunākajai paaudzei. Programma ieguvusi nosaukumu Drošinājums. Ja tie pieņemsim ir komponēti kaut kur vai ne, viņi dziedami. Es jūtu arī, nu, kas ir varbūt ritmiskāks un kas mazāk, bet arī pat laikā ir bijuši tā dzejoļa, ko es zinu, ka es lasu un kas man tieši tā ievelk tajā stāstā iekšā un pat varbūt netik daudz stāstā, bet tajā sajūtā, kurā kaut kā arī tu pats sevi asoci. Daumants Kalniņš radīs mazas intīmas sarunas no sirds uz sirdi, kas vajadzīgs visiem. Drošinājums Skujiniekam nenāk kā tukšs solījums. Tajā ir 7 gadi PSRS Lēģeros un dzīve pēc tam arī mīlestība. Visādiet. Bet nu, lieta ir tāda, mēs tomēr esam vienkārši sauguši kopā. Mēs neesam saldais pārīts. Mums ir visādi. Intei tāda īsta riktīga zemnieces daba. Viņa ir tā ir 100% malēniete, vai ne? Bet audzes pilnīgi pretējā malā, bet es audzes lejšmalē. Vairāk tā laiku varēja arī tādā lēnā garā to gatavot, un arī labi viens ir izdomāt tādu melodisko varbūt materiālu, bet šajā programmā diezgan daudz arī izaicināja sevi uz tādām aranžēšanas lietām, un arī mums šis sastāvs varbūt šoreiz nav vērsts tik daudz, ka mēs nu, džeziskā improvizācijā ir diezgan daudz, kas aranžēt. Es skatos, teiksim, uz savu likteni un arī tā skatos. Un labprāt skatos arī uz cilvēkiem, tas pozitīvi. Nu, bet diemžēl, ka es skatos apkārt, es redzu, ka tam pozitīvam nevienmēr ir pamats. Lielākā daļa Knuta Skujinieka dzejas, kas izmantotas dziesmās, ir radītas Mordovijas Lēģeros un vēlāk apkopot un izdot krājumā ar zīmīgu nosaukumu – sēkli sniegā. Man vienkārši ļoti patīk arī tā šķautne, ka Knuts nedramatizē un ka māk arī mazliet ironiski paskatīties uz kaut kādām lietām un arī tā viegli pasmaidīt par kaut ko, kas varbūt ir pietiekami nopietnis. Dzejnieks Knuts Skujinieks savā 85. dzimšanas dienā būs kopā ar mūziķiem. Jaunās programmas Drošinājums pirmatskaņojumā mūzikas namā Daile. Ilze Streļa, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.